pat aizvērtējusi jau 13. Latvijas informācijas un komunikācijas tehnoloģijas asociācijas rīkotā gadskārtējā konference, kuras nosaukums šogad bija Digitālā Latvija – Sprīdītis vai pasaules pilsonis. Konferences galvenais mērķis ir analizēt Latvijas konkurētspējas rādītājus pasaules mērogā un spriest par informācijas un komunikācijas tehnoloģiju efektīvu izmantošanu, liekot uzsvaru uz elektronisko dokumentu apriti. Jau 5. Gadu pēc kārtas likta konferences ietvaros notiek arī IKT gada balvas platīna pele pasniegšana. Uz to šogad kopumā pretendēja 33 projekti, kas ir lielākais pieteikumu skaits visā balvas vēsturē. Platīna peles mērķis – celt nozares prestižu, veicināt pozitīvo publicitāti, informēt sabiedrību par IKT iespējām, kā arī izcelt nozīmīgākos projektus, kas sniedz labumu plašai sabiedrībai. Lūk arī balvu ieguvēji. Kategorijā e-pārvalde un pakalpojumi balvu saņēma Valsts akcijas sabiedrības Latvijas Valsts radio un televīzijas centra virtuālais projekts drošs virtuālais elektroniskais paraksts. Kategorijā e-biznesa risinājumu un pakalpojumu uzņēmumiem balvu ieguva uzņēmuma ZZDAC īstenotais projekts e-biznesa platforma CMA un e-drošības risinājumi, kas rūpējas par vienotu pieeju tiešsaistes maksājumu un autentifikācijas veikšanai. Par labāko IT projektu vadītāju aizvērtējušajā gadā ir kļuvis Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras IT departamenta vadītājs Valdis Supe. Savukārt labākās e-pašvaldības godu nopelnīja Jelgavas pašvaldības projekts Pašvaldības operatīvās informācijas centrs. Likta konferences galvenais partners, akcijas sabiedrība Rix Technologies, pasniedz arī īpašu spēcbalvu, ko kategorijā Innovatīvākā pašvaldība saņēma Jēkabpils pilsētas pašvaldības projekts Jēkabpils pilsētas pašvaldība ceļā uz e-pārvaldi, kas piedāvā tiešsaistes publisko pakalpojumu izmantošanu iedzīvotājiem un uzņēmējiem. Balvas pasniedz arī laikraksts Dienas biznesa, suminot tos dalībniekus, kas ieguvuši vislielāko tautas balsojumu. Kā atzīst likta prezidenta Signa Bāliņa, tad platīna peles pretendenti ar katru gadu paliek arvien profesionālāki, piedāvājot tirgumu inovatīvus un konkurētspējīgus risinājumus. Ja 2008. Gadā bija kritums, visā ekonomikā arī IT nozarē bija kritums, tad 9. Gads un vēl vairāk 10. Gads mums jau ir pieaugums. Ir pieaugums gan 10. Gadā ir pieaugums strādājošo skaitā. Es domāju, ka 11. Gads būs vēl izteiktāks, jo pašlaik ir tā situācija, ka nozarē visiem trūk speciālistu, visiem uzņēmumiem trūk speciālistu un ir kāps arī apgrozījums. Protams, kad mēs vienmēr gribam atbildēt uz jautājumu, vai Latvijas IT nozare mēs esam konkurētspējīgi Latvijā vai mēs esam spējīgi pasaulē, tad pēdējie dati rāda to, ka ja 8. Gadā mūsu eksports gan pakalpojumu, gan produktu eksports bija ap 8%, tad 10. Gadā eksports no kopējā apgrozījuma bija 18,6%. Tas, es gribētu teikt, tas norāda to, ka mēs esam labi un mēs varam konkurēt arī ārpusē. Mūsdienās jebkuras valsts konkurētspējas rādītāji lielā mērā ir atkarīgi tieši no informācijas un komunikācijas tehnoloģiju nozares un tās eksportspējas. Tieši tāpēc likta Valdis Locekle un akciju sabiedrības Rix Technologies Valdis Locekle Eva Butāne uzskata, ka šobrīd Latvijā ir pastiprināti jādomā par to, kā apgūt ārējos tirgus un kā novērst mūsu gudro prātu emigrāciju no Latvijas. Mums potenciāls ir liels. Cita lieta, ka mēs esam, domāju, pārāk kūtri kā latvieši. Nu, es nebaidīšos šī vārda, ja, teiksim, mūsu kaut vai igauņu partneri mērtiecīgi strādā uz šiem tirgiem, brauc tirgo savu e-pārvaldi. Ja, nu, mēs esam kūtri, mums ir jāmet pie malas tas kūtrums un jānodarbojas ar pārdošanu, jānodarbojas ar kontaktu veidošanu. Mums jāmāk sevi pārdot, jo mēs uzskatām, ka eksporta potenciāls mums ir. Mums ir ļoti labi izveidot IT infrastruktūru, mums viena no labākajiem rādītājiem Eiropā interneta un pakalpojumu pieejamības ziņā. Mums ir laba izglītība, jo mums ir daudz cilvēku, kas studē augstskolās, cilvēki, kas iegūst IT izglītību, cilvēki zinātnē. Pasaules banka mūs ir atzinusi par teicamu vidu uzņēmēju darbības veikšanai. Kas tad ir Latvijas digitālā izaugsme? Vai tas ir Sprīdītis, kas paliek mājās, vai Sprīdītis, kas iet pasaulē laimi meklēt? Konferences dalībnieki uzskata, ka šajā situācijā var rast zelta vidusceļu. Tā īsā atbilde, mēs kā konferences partneri uzskatām, ka jā, mēs esam noteikti esam Sprīdītis, bet kurš iet pasaulē laimi meklē, tomēr paliekot mājās un radot pievienoto vērtību tieši Latvijai. Mēs paliekam šeit ar visiem saviem darba vietām jaunām produktu nišām jauniem uzņēmumiem, jā, nozare to atļauj. Tā ir nozara specifika un, es domāju, priekšrocība. Palūkojoties kaut vai šogad balvai platīna pele pieteiktajiem projektiem, ir vairāk kā skaidrs, ka Latvija prot radīt konkurētspējīgs projekts ar eksporta potenciālu, gan biznesa, gan arī valsts pārvaldes nozarēs. Virtuālais e-paraksts,
tiešsaistes maksājumu un autentifikācijas sistēma, dažādi valsts pārvaldes e-pakalpojumu risinājumi. Šie ir tikai daži no redzamākajiem mūsu valsts spēcīgo informācijas un komunikācijas tehnoloģiju nozares aso prātu īstenotajiem projektiem. Laiks Latvijas sprīdītim mest kūtrumu pie malas un ķerties pie vēl lielākiem pasaules kontekstā konkurētspējīgākiem darbiem.